Valsts policija aizturējusi un vēlāk atbrīvojusi Latvijas Krievu Savienības aktīvistu Maksimu Ždanovu. Portāla Delfi rīcībā ir ziņas, ka Ždanovs aizturēts aizdomās par bērnu pornogrāfijas glabāšanu. Ždanovs komentārus par notikušo nesniedz un pagaidām plašāku ziņu nav arī no policijas. Vairāk Aijas Kīnces sižetā. Viņiem nav citas izejas, kā iet prom no Rīgas, no Latvijas. Te nāks citi cilvēki, krievi, latvieši, adekvāti, kas cels šo valsti tā, kā grib viņi un viņu bērni. Priekšvēlēšanu uzrunā Maksims Ždanovs atzīst, ka nolēmis kandidēt 14. Saeimas vēlēšanās, jo nespēja izturēt pašreizējo valdību. Inženieris tehnologs, dzīvojošs Ropažu novadā, Vidzemes sarakstā startēja ar augsto otro kārtas numuru. Atgādināšu, ka Saeimā šis politiskais spēks neiekļuva. Viņa aizturēšana partijas līderis apstiprina, taču noliedz, ka tam būtu jebkāda saistība ar Latvijas Krievu Savienības darbību. Viņš nav partijas amatpersonā. Un, teiksim, nopratināšana notikusi kaut kur pirms nedēļas, un tagad viņš ir mājās. Nevis kaut kur apcitinājumu vai zem aresta, bet viņš ir brīvībā. Pēc vienošanas ar Maksimu un ar viņu advokātu mēs pēc būtības mēs to nekomentēsim. Mūsu rīcībā nav informācijas par to, kas ir atrasts, vai viņš ir vainīgs vai nevainīgs un tā tālāk. Taču pagaidām Ždanovs atturēsies publiski paust jebkādus uzskatus. Maksims pats pēc savas iniciatīvas, viņš nepiedalīsies partijas darbībā un neko nepublicēs un nekur, teiksim, nepiedalīsies mūsu akcijas vai diskusijas. Mēs nevaram apgalvot, ka tās ir, tā varētu būt kaut kāda tur atriebība un tā tālāk. Partijas rīcība sakošo tikai tad, kad policija pabeigs izmeklēšanu. Valsts policija jebkādus komentārus par Maksima Ždanova aizturēšanu sniegt pagaidām atsakās. Aija Kīnce, Latvijas televīzija.